Re, viss ēters ir te! Esam jau stāstījuši par valdības iebildumiem pret akciju sabiedrības Latvijas valsts meža ziedojumu politiku. Kā rezultātā, šogad tā nebūs vispār. Ziedojums iepriekš izmantots reģionu kultūras programmām un koru un tautas deju nozares finansēšanai. Bet šobrīd apdraudēts finansējums neakadēmiskās mūzikas, muzikālo teātru skolas somas satura un nemateriālā kultūras mantojuma programmām. Fondu pārstāvi atzīst, ka šobrīd notiek izšķiršanās, ko finansēt un kam finansējumu atņemt. Janvārī būs vēl viena kultūra kapitāla fonda padomes sēde, kur mēs šo jautājumu skatīsimies. Un reģionu programmas ir tās, kuras manā ieskatā ir jāizsludina, tās ir pārāk nozīmīgas un šiem nelielajiem projektiem konkurēt lielajos konkursos, kur nāk starp citu arī neatbalstītie valstiski nozīmīgie lielie festivāli, tur ir absolūti minimālas iespējas saņemt finansējumu. Tie ir ļoti lokāli projekti, otrkārt viņi nav tieši nozarēs bāzēti. Viņi ir, nu, varbūt tur vairāk ir tradicionālā kultūra un kultūras mantojums, bet īstenībā viņi pārsvarā ir vairāk tādi starpdisciplināri un ļoti lokāli. Fonda finansējums pērn bijis līdzvērtīgs pirms krīzes budžetam 2008. Gadā. Inflācijas ietekmē ir būtiski augušas izmaksas visās jomās. Valsts kultūra kapitāla fonda pārstāvi norāda, ka kompensēt vairāk nekā 1 miljonu eiro neesošo ziedojumu, kas ir 10% no fonda budžeta, būtu iespējams palielinot procentu daļu, ko fonds saņem no akcīzes nodokļiem. Iecerēts, ka kultūras ministrija ar lūgumu atbalstīt šo rosinājumu vērsīsies valdībā. Cerības stars ir parādījies, jo gan finanšu ministrs, gan vēl daži citi ministru kabineta locekļi ir publiski izteikušies, ka no tā, ka netika saņemta Latvijas valsts meža ziedojuma, kultūra un sports necietīs. Valsts kultūra kapitāla fonds ar Latvijas valsts mežiem kultūras programmu finansēšanā sadarbojās kopš 2011. Gada. Pērn tas deva iespēju atbalstīt 58 projektus Latvijā un diasporā. Šobrīd, lai spriestu par konkrētu atbalstu apjomu, jāgaida kultūras jomai pozitīvu valsts budžeta apstiprinājums. Līga Gaigala un Oto Ailes, Latvijas televīzija.